Bet pēc siltuma rekordiem aprīļa sākumā nu, ir kļuvis jūtami vēsāks un Vidzemē pagājušā naktī snīdzis arī slapš sniegs. Bet kādi laikapstākļi gaidāmi šonedēļ, to uznāsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Man uzreiz ir jāpieprecizē, tika prognozēts, ka pagājušajā naktī varētu snigt slapšniks. Ne tikai Vidzemē, bet arī Igaunijā, kur bija prognozes, ka varētu Jā. Kāds slapdraņķītis parādīties. Meteo stacijas to nav fiksējuši joprojām šķidrā formā. Ūdens ir nācis no debesīm. Un kādas ir prognozes vai... Būs vēl tas, tas iespējams, forma. Jā, sniks vai nesniks? Nu, prognozes joprojām ir diezgan pārliecinošas, ka ja arī parādīsies kāda slapja sniega pārsla, tad sniega sega vismaz neveidosies. Kopumā nokrišņi šodien būs mazi, salīdzin ar iepriekšējām nedēļām, kad līdz ar siltāku gaisu diezgan klasiski lietus ir stiprāks. Vasarīgas lietus gāzes esam piedzīvojuši jau aprīlī un daudziet, piemēram, Kurzemes rietumdaļā, Latgalē un Vidzemes augstienē jau līdz mēneša vidum ir nolijusi visa mēneša norma, tā ka diezgan slapš aprīlis, varētu teikt, kas ir labi, jo pagājušajā gadā mēs piedzīvojām sausumu jau pašā pavasara sākumā. Bet tātad par šo nedēļu runājot, sākot ar nākamo nakti, parādīsies neliels sals, mīnus 1, mīnus 3 grādi debesīm skaidrojoties daudz viet, bet dienās no 4 grādiem piekrastē un ziemeļvidzemē līdz 10 grādiem valsts dienvidaļā. Tāds ļoti pieticīgs siltums. Nu, un tad cerības, ka uz nedēļas nogali sestdien un svētdien varētu temperatūru atsākt tādu lēnu kāpumu. Bet ilgā termiņā raugoties izskatās, ka aprīļa sākums visticamāk būs siltākā mēneša daļa. Tos 25 pat 27 grādus, ko mēs piedzīvojām mēneša sākumā, izskatās, ka aprīlī vairs neredzēsim, būs jāgaida. Mais, lai atkal jūs... Tīzerīts rekā būs vasarā. Jā. Jācer, ka jau maijā parādīsies tādas temperatūras, bet pagaidām izskatās, ka aprīlī tomēr mēs pie tādas neatgriezīsimies. Bet tas mīnus 1, mīnus 3 grādi droši vien uzreiz liek saķert galvu lauksaimniekiem, dārskopiem, kas jau kaut ko ir sākuši darīt. Kā ir? Kā izskatās? Vai tas nenoliedz kādu būs? Nevajadzētu. Šoreiz nevajadzētu, jo gluži vienkārši lielākā daļa darbu vēl nav sākušies laukos. Nu, varbūt, ka mazdārziņos kāds pārgalvīgāks dārza darba darītājs ir kaut ko sācis sēt un stādīt. Vienīgais, kas ir sācis ziedēt, ir agrās plūmišķirnas dažās vietās tepat Rīgā. Arī man pa ceļam ir viena plūma, kurai braucot ar velosipēdu garām parasti katru gadu. Ap šo laiku parasti gan mazliet vēlāk var sajust to smaržu, visu ielu smaržo. Un šogad nu, pat divām, trim nedēļām veģetācija ir agrāka nekā tas ir citos gados. Bet vienalga, tie augi, kas ātri reaģē uz siltumu un saplaukst, ievas, bērzi, nu, tie arī ir piemēroti nelieliem mīnusiem. Un šeit mēs varam paskatīties, kā mums ir aprīlī ar temperatūru gājis. Tātad pelēkā līkne ir klimatiskā norma, ja pēdējo 30 gadu vidējais rādītājs. Un sarkanā līnija ir tas, kāda temperatūra diennakts vidējā Latvijā ir bijusi. Redzams, ka mēneša lielāko daļu ir siltāks nekā pat aprīļa beigās tam vajadzētu būt tas iekritiens tur aprīļa sākumā, kad dažiet arī uzsniga sniegs. Un pat aizvadītās brīvdienas, kad likās sestdien, svētdien tāds pavēsāks, tas joprojām ir, kā redzams, krietni siltāks nekā tam vajadzētu būt. Tā kā šonedēļ temperatūrai pazeminoties, tas beidzot būs normāls aprīlis, lai gan šķitīs pēc visiem šiem siltumiem ļoti pavēsi, bet tas, kur mēs esam dzīvojuši, tas ir bijis vairāk maijs nekā aprīlis. Un arī par putniem, piemēram, runājot, salidojuši lielākā daļa gaipu un vairs tikai pāris sugas palikušas tie vēlie, kas atgriežas putni. Putniem lielākā skāde ir sniegs, tad, kad uzsniega 5, 10, 15 centimetri, putni netiek pie barības. Bet mīnus 1, mīnus 3 grādi pāēdušam veselam putnam nekādu skādi nenodara. Bet šie ir jautājumi gan par augiem, gan par putniem, ko es saņemu iestājoties vēsākam laikam katru pavasari. Nevajag satraukties tiešām mūsu augi un dzīvnieki ir raduši pie augstuma viļņiem pavasaros. Un šis turklāt uz tādu citu gadu fona augstuma vilnis tiešām nekāds īpašs, jo nedēļas gaitā temperatūra brīžiem noslīdēs mazlietiņi zem normas, bet tas nav saucams par tādu ievērojumu augstuma vilni. Tā kā pēdējos gados mums maijā ir vēl snidzis redzēs, kā būs šogad. Bet aprīlī vēl tāds neliels slapdraņķītis un mīnus 1, mīnus 3 grādi mēneša otrajā pusē tiešām nav nekas ārkārtējs. Tā kā pavasars turpinās,
Jā, šalli, cepuri, cimdi. Vējš, starp citu, šonadēļ vairs nebūs tik stiprs. Šis ir šodien pēdējās stiprās vēja brāzmas. Tā kā pacietīgi gaidam, un es teiktu, priecājamies par to, kāds būs šonadēļ, jo citus gadus ir briesmīgāk. Tādi mierinājumi vārdi. Nē, nu, no tiešām nomierināja daudz, jā, bet kā Toms teica, nu, kad mēs atgriežamies pie tās normas, kuram gan patīk norma, vai ne? Jā, jā, redzēs, kā būs mājā. Paldies.